Šī vasara, lai gan par to vēl nekas īpaši neliecina, tiek solīta ļoti karsta. Tāpēc uzņēmumu vadītājiem, kuri vēlas, lai viņu darbinieki birojā spētu produktīvi un efektīvi strādāt, nevis katru mīļu brīdi meklētu kādas nebūtu atvēsināšanās iespējas, var būt ļoti noderīgs mūsu nākamais sižets. Protams, karstuma problēma nav aktuāla tikai birojos, bet arī daudzās mājās un dzīvokļos. Viens risinājums – ventilators. Taču, ja tā padomā, ventilators jau neko citu nedara, kā tikai pārdzenās sakars uz šo gaisu no vienas vietas uz otru, uz pavisam īsu mirkli radot patīkama vēsuma sajūtu. Ko darīt, ja to gribas noturēt? Pašmāju uzņēmums Commodus jau 3 gadus ikvienam Latvijas iedzīvotājiem piedāvā iegādāties un uzstādīt gaisa kondicionierus. Tie padarīs jūsu telpas vēsākas vasarā un dos siltumu ziemas spalgonī. Enerģiju šie kondicionieri ņem no gaisa, tāpēc tos arī dēvē par gaisa siltumsūkņiem. Pieejami ir 2 veidu kondicionieri. Viens, kas strādā maksimālā režīmā un jāslēdz iekšā tikai nepieciešamības gadījumā, un otrs, kas var mainīt darbības režīmu un tāpēc darboties visu cauru gadu. Maldīgs ir uzskats, ka kondicionieris ir trokšņains. Mitsubishi ir jau 50 gadu pieredze kondicionieru ražošanā, un ik gadu uzņēmums laiž klajā arvien jaunus, uzlabotus modeļus, kuru darbošanās nav dzirdama. Turklāt tie arī tonizē un attīra gaisu no putekļiem. Visbiežāk uzdotais jautājums no klienta puses, vai man neradīsies kādas veselības problēmas lietojot kondicionieru vasarā. Nē, ja jūs uzstādīsiet pareizi temperatūru telpā, piemēram, ja ārā ir 30 grādi, vēlams telpā uzstādīt ne zemāku temperatūru kā 25–24 grādi. Tas ir pa 5–6 grādiem zemāka temperatūra nekā ārpusē. Tādā gadījumā jums neradīsies ne iesnas, ne citas veselības problēmas. Viena kondicioniera uzstādīšana aizņem 3 stundas. Pats galvenais atrast vispiemērotāko vietu, lai augstais gaiss netiktu pūsts virsū cilvēkiem. Kondicionieris tiek montēts pie ārsienas, tāpēc vispirms tiek izurpti caurumi un pielikti kronšteini. Tad uz ārējo kondicionieru bloku tiek izvadītas kapara caurules, pa kurām plūdīs atdzesēts vai sasildīts freons. Vispirms tiek montēts iekšējais bloks. To liek apmēram 10 cm attālumā no griestiem, lai kondicionierim būtu vieta, no kurienes ņemt gaisu. Tad no otras puses montē klāt ārējo bloku. Lai pareizi izvēlētos kondicionieri, ir nepieciešams apskatīt 3 galvenos parametrus. Pirmais, cik liela telpa. Otrais parametrs, uz kuru pusi atrodas logi, vai tā ir dienvidu puse, kur visu laiku saule spīd iekšā, vai tā ir ziemeļu puse, kur mazāk saskaramies ar sauli. Trešais parametrs, tas ir kādi siltķermeņi atrodas telpā. Piemēram, 20 līdz 25 kvadrātmetrus lielai istabai, kuras logi atrodas dienvidu pusē, tātad tur, kur nepārtraukti spīd saule, nepieciešams 2 līdz 3 kW jaudīgs dzesētājs. Lai kondicionieris darbotos nevainojami, tām reizi gadā jāveic apkope. Tās laikā tiek pārbaudīta iekārtas darbība visos režīmos, kā arī iztīrīts iekšējais bloks. Kondicionieris ļoti noderīgs var izrādīties arī ziemā, un izmantojot to kā pamata vai papildus apkuri, iespējams krietni ietaupīt uz apkuras rēķiniem. To var slēgt klāt gan centrālajai apkurei, gan darbināt papildus elektriskajai vai malkas apkurei. Piemēram, elektriskā apkure, ja tā tiek darbināta viena pati, var izrādīties diezgan dārga. Taču apvienojot to ar siltumsūkņa apkuri, jūs varat būt liels ieguvējs. Šādā gadījumā apmēram 6,5 mēnešus sildot ar siltumsūkņu un apmēram 2 bargākās nedēļas piesildot iztrūkstošo jaudu klāt ar elektrību, izmaksas var būt līdz pat 5 reizēm mazākas, kā tikai izmantojot elektrību. Kondicioniera darbības princips ir vienkāršs. Tas āra gaisu siltā veidā ienes iekšā telpā. Piemēram, Skandināvijā tas ir viens no populārākajiem apkures veidiem, jo spēj nodrošināt 95% no nepieciešamā siltuma daudzuma. Tiesa, ja temperatūra nokritīs zem -25 grādiem, tad gan būs nepieciešamība pēc kāda cita papildus apkuras veida. Lai gan šobrīd Commodus darbojas tikai Latvijā, uzņēmuma tuvākā laika plānos ietilpst arī filiāles atvēršana Lietuvā un Igaunijā.